Apskati savus pensijas uzkrājumu. Svarīgi sekot līdzi savam pensiju otrā līmeņa uzkrājumam. Tā ir būtiska daļa no tavas bruto algas, kuru tu uztici pārvaldīt izvēlētam pensiju pārvaldniekam. Piemēram, ja darba alga pirms nodokļu nomaksas ir 1000 eiro, tad katru mēnesi pensiju otrajā līmenī nonāks 60 eiro, kas gadā jau veidos 720 eiro. Jau no pirmās darba algas tu kļūsti par investoru un pats vari izvēlēties pārvaldnieku un ieguldījumu plānu, kurā ieguldīt, lai šie naudas līdzekļi pieaugtu. Lai uzzinātu, kurš pārvalda tavu pensiju otro līmeni un kā tam veicies, dodies uz latvija.gov.lv. Atver sadaļu VSA informācija un pakalpojumi, dodies tālāk un autorizējies. Šeit tu vari iegūt informāciju par savu darba stāžu, kā arī to, cik gadus vēl būs iespējams uzkrāt līdz brīdim, kad dosies pensijā. Tu vari sekot līdzi uzkrājumam pensiju pirmajā un otrajā līmenī un savam izvēlētajam ieguldījumu plānam. Izvēloties skatīt vairāk, tu vari novērtēt šī brīža kopējo pensiju otrā līmeņa uzkrājumu, kādas līdz šim brīdim ir tavs veiktās iemaksas, kā arī kāda ir šī brīža uzkrājuma peļņa vai zaudējumi. Pievērs uzmanību savam izvēlētajam ieguldījumu plānam. Pārliecinies, vai tas ir atbilstoši tavam vecumam un vēlamajam riska līmenim. Esi atbildīgs par savu pensijas uzkrājumu.